Re, viss ēters ir te! Šo sestdienu 17 dalībnieks sacentīsies par iespēju Latviju pārstāvēt starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Turīnā, Itālijā. Un šorīt pie mums Supernovas pusfinālisti grupa The Coconuts. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums. Tieši jūs redzēt. Brīnišķīgi, nu kāda gatavība. Laikam jau nevar teikt, nu ka nē, vēl nav šis noslīpēts, vēl nav šis, nu pusfināls jau sestdienu. Tieši tā, nu jā, esam gatavi. Nu, vairāk vai mazāk, jā, viss ir sagatavots. Vairāk. Vēl pēdējie. Vairāk vai mazāk? Vairāk. Tas ir labi. Vēl pāris mēģinājumi un viss būs lieliski. Nu, teikt, jāprunā par to, kā nonācāt līdz Supernovai, kam tad sākās no jums ideja un kas ir tā motivācija, kas, jūs saprotat, debitanti Supernovas, jā? Jā, Pēterim ir bijusi pieredze ar Rahu de Fulu, viņš arī bija idejas autors to, ko vajadzētu piedalīties Eirovīzijā. Nu, Pēter, kāpēc? Tad neizpratnes pilna skatiena. Es redzu, vai tiešām es, man liekas, ko mēm, es jautāju. Pēter, nu, nē. Tas bija kopīgs lēmums. Nu, mēs tā izlēmām, ka varētu piedalīties. Pieteicāmies un redz, kur mēs esam šī tālu tikuši. Jā. Un liels prieks par to, ka mēs esam tur, kur mēs esam. Un ceram, ka tiksim vēl tālāk arī. Kas tāpa vispirms? Ideja par vēlam piedalīties vai tomēr dziesma? Dziesma. Un ideja. Pēc tam. Dziesma top un tad jau pielāgo ideju konkrēti. Šo dziesmu šobrīd var dzirdēt arī skatītāju fonā sarunai In and Out of the Dark. Nu, jā, nu mūziķi saka, vēstījums ir svarīgs. Par ko vēstāt jūs šajā dziesmā? Par to, ko tad mēs izvēlamies darīt ar šo dzīvi, pēc kaut kādiem pārdzīvojumiem, notikumiem vai vienkārši pēc kaut kāda ieraduma, kas mums ir izveidojušies dzīvē, vai mēs tos izvēlamies mainīt vai izvēlamies tā kā sevi attīstīt un augt vai tomēr atgriezties pie kaut kā, ko mēs zinām jau, un kur jūtās it kā ērti, bet nevienmēr tas ir produktīvi. Tomēr, jā, produktīvi. Tad tas jautājums kā un vai un jā, lielais dzīves jautājums. Jūs pie mums esat bijuši vairāk kārt, esam runājuši gan par jaunajām jūsu dziesmām, gan par koncertiem, par dažādiem tematiem, bet nu, tāds tipisks Eirovīzijas Supernovas formāts jūs pilnīgi noteikti neasociējieties ar to tieši drīzāk varbūt vairāk tajā pretējā flangā tam tipiskajam formātam. Kāda ir motivācija tomēr iet un būt tiešām piedalīties? Tieši, man liekas, tas ir tas brīnišķīgais, ka mums ir iespēja atšķirties. Ja mēs esam pusfinālā, tas jau vien liecina par to, ka tas varbūt nemaz nav tik cits formāts. Tas varbūt ir tieši tas formāts, kas ir vajadzīgs. Jā, nu jāteic, un tiešām Eirovīzija, lielā Eirovīzija ir pārsteiguma pilna un ir gadi, kad uzvar troļi un mošķi, ir gadi, kad uzvar glam rocks, ir gadi, kad uzvar, jā, kad balādi jūs esat analizējuši tas uzvarētājs no tā perspektīvas. Kas tad ir tas, kas tos cilvēkus ir aizķēris, uzrunājis un kāpēc tieši viņi? Mēs, nu jā, mēs tikai sanācām kopā un skatījāmies katru gadu tos ierakstus un analizējām smalki, nu, beidzā pierakstus, nu, nē, es vārstu. Bet bija tā, ka kvalitatīva un kvantitatīva analīze, mēs tieši to arī sagaidījām. Man jau liekas, tur jau tā lieta, ka nekad nevar zināt, vienu gadu uzvar tur tas, citu gadu uzvar tas. Un jāiet ar savu. Kas? Vienkārši jāiet ar savu pārliecību par to, kas tu esi, un tad jau ja tu esi patiesi, tad jau noticēs. Un tā arī ir, ka tā mūzika radās pirmā, nevis viņa tika radīta kaut kam, bet viņa radās, un šeit viņa ir tāda, kāda viņa ir, tāda, kāda esam mēs. Jā, esat pavērtējuši, kādi konkurenti jūs sagaida sestdienu pusfinālā? Jū. No. Lieliska konkurence, man šeit lieliska iespēja uzstāties kopā ar Latvijas brīnišķīgiem māksliniekiem, visiem zināmiem. Tas ir fantastiski. Sestdienu gaidot, vai esat arī sagatavojuši kādu tādu ļoti pārdomātu vizuālu šovu, vai vairāk tā kā būsiet uz to savu patību un būtību? Nu, esam piestrādājuši pie vizuālā šovu. Protams, mēs būsim arī paši uz skatuves, nebūs hologrammas. Tas ir jauki. Tad jūs vēl grupas aba leģendāro Eirovīzijas uzvarētājs pēdās vēl nesakot. Ir kur tiekties. Ir kur tiekties. Nu, noslēpums vēl tiek saglabāts līdz sestdienai. Ko jums vēlēt pusfinālā?
Ko mums vēlēt? Jā. Vai ko, nevis... ko mums jums vēlēt? Ko jums... Nu, ne, jūs mums arī varat kaut ko novēlēt, bet es pirms, ko jūs gribat labu sev. Labu sniegumu, patīkamas emocijas un elpu pareizajās vietās. Un nu, tad jau arī tur tikšana uz nākamajām sacensībām. Ko tad jūs mums vēlēt? Mēs jums vēlam, lai jums jauka diena šodien. Jā, patīkamas jā. Klausīšanās. Februārī. Jā. Ko es domāju, pilnīgi noteikti patīkam būs klausīšanās, jo tiešām dalībnieku loks ir ļoti, ļoti tāds krāsains un atšķirīgs. Un domāju, katram būs iespēja pārsteigt un izcelties tieši ar kaut ko savu ļoti individuālu. Paldies, ka šorīt bijāt pie mums, lai tiešām izdodas. Mēs sekosim paldies. Grupas The Coconuts pārstāvji Monta, Pēteris, Marija un Toms šorīt pie mums rīta.